Vispār dziesmu tekstos mēs ieklausāmies pamazām, nu, reti, kad trāpās tā, tāda dziesma, kur tekstu mēs pamanām uzreiz, nu, ja vienīgi, tur jā, tur uzreiz, bet ir dažas dziesmas, kuras, nu, ir grūti iestāstīt, par ko tur runa, un pārtulkot sveštautiešiem, nu, es zinu, pats ir daudz grupas un daudz izpildītāji izmanto tādu, prievārdu, pievārdu, pusvārdu, saikļu, celebrāciju, ka dziesma vienkārši vien sastāv no un par tomēr, ja kad vēl, ja nu kādreiz, tad pēc tam. Un tagad te, nu, izstāsti amerikānim, teiksim, nu, par ko tad šis izpildītājs ir dziedājis. Bet viņi jau paši tiek galā un atsijā to, ko viņiem īsti vajag. Un tādēļ, nu, uz skatos nāks tūlīt īsts Dream Teams. Un tā, Amerikas Savienotā valstu vēstniecības preses un kultūras atašē Emija Storova. Vicekonsule Sāra Steilija. ASV vēstniecības saimniecības nodaļas vadītājs Marks Bliss. Hits Beilijs, ASV vēstniecības politikas un ekonomikas jautājumu padomnieks. ASV vēstnieces vietniece Karina Maklelanda. Un ASV vēstniece Latvijā Džudita Garbere. Pie klavieriem vietu ieņem ASV vēstniecības komerclietu speciālists Guntars Vicmaņs. Labvakar. Pirms amerikānu diplomāti uzsāk savu dienestu cita valstī. Daudzi apus tas valsts valodu, valsts departamenta ar lietu institūta. Pirmajā latviešu valodā stundā mēs iemācījāmies divas ļoti svarīgas lietas. Es esmu Sāra. Kur ir mana lidmašīna. Tad mēs čarāmies pie vietnieku vārdiem. Tu un es, es un tu. Dīvi vienšai pilsētā, mazā balta pilsētā. Tu un es, es un tu. Katru dienu mēs iemācījāmies aizvien vairāk, un ļoti bieži mums palika nāca latviešu mūzika. Mācību laikā mēs iemācījāmies skriet. Kā redzams, entuziasma mums bija vairāk kā talanta. Hei, jūs neteikti varat mums pievienoties. O, nē, es apsolīju ģimenei, ka ar savu darbību mēs nī atsī... neizraisīšu starptautisku skandālu. Mēs arī iemācījāmies pazīt pulksteni. Neskaties pulksteni, neskaties pulksteni, esi tu pats. Mēs... Patiecību
mēs joprojām nemakām. Mēs pat iemācījāmies salabot kurpes. Tūdali, tagadi, pastalnie pītanzo. Tūdali, tagadi, pastalnie pītanzo. Bet visvarīgāk ir tas, ka mēs iemācījāmies runāt latviski. Paties jums un jūsu mūzikai, mēs daudz ko uzzinājām par Latviju. Tāpēc mēs esam pagodināti šovakar būt šeit, lai pasniegtu balvu nominācija labākā dziesma. Lūdzu video. Nominācijā labākā dziesma izvirzīti. Aidu, Linda Lin, Goran Gora. Viņa grib tik daudz, Dzels Vilks. Banjo Laura, Lauris Reiniks. Angel in Disguise, Muzīk. Pilnīgi viens, instrumenti. Un balvu nominācija labākā dziesma saņem Pilnīgi viens, instrumenti. Ļoti, ļoti patīkams pārsteigums. Mēs jūtamies ļoti pagodināti un augsti novērtēti. Paldies visiem, kam patīk mūsu dziesmas un sevišķi šādā brīdī saņemt tik brīnišķīgu balvu par labāko dziesmu. Turklāt šķiet mēs jau pēc šīs balvas, mums ir tas gods bijis pēc šīs balvas nākt nu jau trešo gadu pēc kārtas. Un tas ir ārkārtīgi pagodinājuši. Paldies jums par to. Paldies jums visiem, kas klausās mūsu dziesmas. Paldies manam brālim arī. Paldies.